Kādu labumu valstī dotu ierobežojums trešo valstu pilsoņiem uzturēties Latvijā, izmantojot studentu vīzas? Šādu atļauju skaitu Nacionālā apvienība rosina ierobežot līdz 5,000 gadā, veicot grozījumus imigrācijas likumā. Tāpat opozīcijā esošie Nacionālās apvienības deputāti mudina mainīt kriminālu likuma normu un noteikt kriminālu atbildību darba devējiem, kuri pretlikumīgi nodarbina trešo valstu pilsoņus. Plašāk šo ieceri skaidrosim intervijā ar deputātu Jāni Dombravu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Vai varat mums to pamatojumu rosinājumam sniegt, kāpēc redzat vajadzību noteikt šādu ierobežojumu? Jā, es domāju, neviens vien Latvijas iedzīvotājs ir pamanījis, ka pēdējā laikā Rīgas centrs ir pārvērties, ir aizvien vairāk gados jauni cilvēki, kuri noteikti nav no Eiropas reģiona, kuri darba laikā pārvietojas vienā, otrā, trešā virzienā un faktiski uzdod jautājumus, uz kādu pamatu viņi uzturās šeit. Un daudz no viņiem ir saņēmuši šīs studentu vīzas. Ir savulaik mums bijuši arī precedenti, ka ir Latvijā privātās augstskolas, ka šīs studiju vīzas faktiski pārdod. Nevis lai nodrošinātu izglītību, bet vienkārši kā biznesa saņem naudu no šīm personām. Šīs personas saņem uzturēšanās atļauju Eiropas Savienībā. Un tad tur ir bijušas dažādas šīs, noziedzīgās schēmas, kas savulaik bija populāras ar kebabnīcām, kur šie ārvalstu studenti ierodās, viņiem ir tā saucamie studenti, viņi faktiski vienu lielu daļu nemaz tā aktīvi nestudē, viņiem ir pienākums dažus mēnešus pastrādāt ēstuvēs, kur viņiem netiek maksāt nekāda nodokļa, netiek faktiski noslēgt darba līgumu un tam līdzīgi, un pēc kaut kāda brīža viņiem ir tiesības ceļot tālāk uz citām Eiropas Savienības valstīm un mēģināt iekārtoties kaut kur Rietumē Eiropā. Šāda vesela schēma. Šobrīd mēs redzam šādas schēmas, attīstamies arī dažādos citos virzienos, un faktiski tas, kāpēc mēs piedāvājam noteikti konkrētu skaitu, cik ir tad tas maksimālais atļauja apjoms. Ir hipotētisks scenārijs, ka var rasties augstskolas, tā saucamās, kuras piedāvā daudz plašāk šo iespēju saņemt studiju vīzu, un, piemēram, Latvijā kāds 10,000 katru gadu papildus pieteikums saņemt. Un par tādam, ka jaunas augstskolas var atrasties, ka tieši šo schēmu strādājas no jums? Nē, šobrīd jau ir bijušas problēmas, piemēram, tādām augstskolām kā ISMA vai turība, kur ir bijuši nopietnas problēmas ar to kontrolu attiecībā uz šiem studentiem, kur faktiski tās studijas tā pilnvērtīgi tikai daļa ir apguvusi. Bet tas skaits var būtiski pieaugt, drošības iestāžu kapacitāte var netikt līdz visām pārbaudēm, kas ir noteikts likumā, cik ātri ir jāveic šī sākotnējā pārbauda. Un tas, kur mēs pavisam noteikti netiekam līdzi, ir pēcuzraudzība. Tāpēc ir arī jūsu kolēģi no TV3 ziņām pievērsušies šiem jautājumiem, pamanījuši, ka, piemēram, ceļa satiksmē pārvietojas personas ar Somijā reģistrētām mašīnām, kurām jau pirms 3 gadiem ir beigušās tehniskās atļaujas. Ir bijuši konstatēti gadījumi, kad uzņēmumi nodarbina personas bez nekādām sanitārām grāmatiņām, bez darba līgumiem. Droši vien, ka šādi gadījumi varētu būt vairāk, bet kā ir ar skaitļiem? Es domāju, jūsu minētie 5,000, kas arī priekšlikumā figurē, vai tas kaut kā pašlaik ir attiecināms uz realitāti? Jā, tas ir šī brīža izsniegto aptuveni atļauju skaits trešo valstu studentiem. Tas ir tā kā šobrīd notiek? Tas ir tā kā šī brīža līmenis. Mēs nesakām, ka ir pilnībā jāiziet uz nulli, bet pat pasakot, ka kaut kur ir tā robeža. Man gribētos varbūt, ka tā robeža būtu zemāka, bet tieši šobrīd ir sasniegts šāds aptuvenu līmenis attiecībā uz trešo valstu studiju vīzu saņēmējiem, tad mēs piedāvājam palikt pie šī līmeņa. Lai nepaliek vairāk. Lai nepaliek vairāk, jo teorētiski tas var turpināties un turpināties. Kādā brīdī tie būs 10,000, kādā brīdī 20,000. Bet ir dati jums kaut kādi, kas liecina par to, ka lielā mērā šie cilvēki, jaunie cilvēki, kā jūs minējāt, ne no Eiropas reģiona, ka viņi tiešām, nevis kaut kur pārvietojas starp mācību iestādēm, bet, tā kā bezdarbībā, kaut kur nīkst vai kaut kur mēģina strādāt vai kā citādi, bet nestudē. Ir tikai aplēse, pieņēmums par to, vai ir dati, kas liecina par to, ka tiešām šī studenta vīza tiek izmantotas ļaunprātīgi? Protams, studentu vīzas saņēmēji ir dažādi. Ir tie, kas ir tiešām studenti, kas apgūst, nezinu, ārsta profesiju, pēc tam vai nu atgriežās savā mītnes valstī vai uzturās kādā citā valstī pēc studiju beigšanas, bet ir šie, nu, faktiski darba meklētāji, ekonomiskie migranti, kuri iegūst šo studiju vīzu un iesaistās darba tirgu bieži vien bez nodokļu nomaksām un tam līdzīgi. Un, jā, ir uz šīm problēmām norādījusi arī Pilsonības migrācijas lietu pārvalde, ka tā ir problēma izķert šos gadījumus, jo, nu, faktiski katram jau blakus kādu uzraugu nenoliks, jā, nu, bet tā problēma parādās, kad ir šie studenti, kas vispār nav apmeklējuši augstskolu, ir paņēmuši akadēmiskos gadus un tam līdzīgi. Un faktiski jau šī pamata uzturās valstī. Jā, bet vienlaikus arī studentiem, nu, tā kā vajadzētu arī strādāt. Tas ekonomiski ir neizbēgam, tad senāk ir arī robi mūsu pašu likumdošanai. Tā tad mūsu priekšlikums nepasaka, ka viņi nevarētu strādāt. Te ir runa par to, ka viņiem būtu jāsaņem papildus atļauja, ja viņi vēlās pilnvērtību šo nodarbinātību, bet kas ir pats būtiskākais, ka mēs caur saviem grozījumiem pasakam, paredzam atbildību darba devējam, kurš nodarbina šādas personas. Jo šobrīd tā darba devēja atbildība faktiski nav bijusi, ja viņš, piemēram, pārkāpja termiņu uzturēšanās atļaujas nosacījumus, kas nav pareizi, jo tur ir pateikt, cik stundas var strādāt, kādās nozarēs un tam līdzīgi, Un tad faktiski šobrīd būtu paredzēta krimināla likuma atbildība darba devējiem, ja šie nosacījumi tiek pārkāpti, jo, nu, arī reiķinamies šie trešo valstu studenti, ekonomiskie migranti, kā nu kurā gadījumā. Viņi ir varbūt pat kaut kādā ziņā mazāk aizsargāti, ja viņš tiešām ir atradzis to darbu, viņam pasaka, darba devējs teica, strādā 80 stundas, par augstskolu aizmirsti, tad nu, faktiski te ir jāskatās to darbdevēja atbildību. Ir kaut kādi arī šajā visā stāstā drošības riski, vai te ir runa tikai par nelegālo nodarbinātību pārsturā? Protams, ka te ir runa arī par drošības riskiem, jo, kā es teicu, ir drošības iestādēm kaut kāda kapacitāte. Cik daudz atļaujas viņi var pārbaudīt vienu gadu laikā, jo, nu, iegūt informāciju par kādu personu, kas nāk no Uzbekistānas, Pakistānas vai Indijas, nu, nav nemaz tik vienkārši iegūt pilnus datus, vai tur ir kaut kādi krimināli pārkāpumi bijuši, vai viņš ir iesaisties teroristiskās organizācijās vai nav. Un tāpēc ir arī svarīgi noteikt, ka ir kaut kur tāda kvota velkama, cik tad ir tas līmenis, virs kur mēs nekāpjam. Un tad arī drošības iestādēm daudz vieglāk būtu strādāt un izķert tos pašus trakākos gadījumus ārā, kur persona, piemēram, ir nākusi no kādas teroristiskas organizācijas, lai mēģinātu iekļūt Eiropas Savienībā. Nu, mēs zinām, ka arī daudz vietā Eiropā ir notikuši dažādi terora akti, un Latvija ir bijusi pasargāta. Jā, mums ir svarīgi to sietu saglabāt, jo es domāju, visu mūsu interesēs ir drošība. Jā, vēl arī par drošību runājot, ar to saistīts jautājums jums kā Saeimas Nacionālās drošības komisijas pārstāvim. Tātad tuvojas straujiem soļiem 16. marts tieši Krievijā gaidāmo tā saukto vēlēšanu priekšvakarā. Vai šogad, jūsuprāt, iztiks bez provokācijām? Nu, es nezinu, man negribās vērtēt Krievijas pusi, vai viņi mēģinās īstenot kādu provokāciju pret Latviju vai nē. Es domāju, ka tāpat tās atsevišķas provokācijas viņi jau ir sākuši īstenot, visu šie gadījumi attiecībā uz pieminekļu apgānīšanu dažādās Latvijas vietās, attiecībā uz okupācijas muzeju. Nu, tās ir plašākas provokācijas, ko Krievijas puse veic, tiešā veidā varbūt nesaistot ar 16. martu, bet drīzāk ar šo Krievijas prezidenta vēlēšanu stāstu. Tas var būt, bet, nu, mums ir jābūt gataviem atbildēt uz jebkurām provokācijām, ir jābūt gatavībā noķert šos noziedzniekus un arī, es ceru, tiesām piespriest adekvātus sodus, nevis kā tas ir bijis atsevišķos gadījumos, kur tie sodi ir bijuši tik maigi, ka faktiski tas var iedrošināt šos provokātors. Kā arī mums vakar valsts policijas priekšnieks Armans Rukss sacīja, tad stingri vēršoties pret jebkādu veidu pārkāpumiem un šādiem provokāciju izraisītājiem. Paldies, ka atnācāt šorīt un skaidrojāt šo rosinājumu. Noteikti sekosim līdz, kā tas virzās tālāk likumdevējām. Paldies par sarunu. Paldies.